Sekas katram kredītņēmējam augot Euribor likmē ir atšķirīgas. Tiem, kuriem kredīta procenti pamatā balstījušies uz Euribor likmi, maksājumā summas kāpums mērams jau vairākos simtos. Viņu vidū ir arī Sandis Bērtaitis, kurš pirms 10 gadiem iegādājās 3 stabu dzīvokli par 270 tūkstošiem eiro. Bankas piedāvājums bija ļoti kārdinošs. 0,7% bankas likme plus Euribor. 2021. gada septembrī procentu maksājums kredītam nepārsniedza 75 eiro. Šā gada septembrī jāmaksā ir 515 eiro, un tas ir bez kredīta pamatsummas. Es jau pats parakstīju to līgumu, un es uzņēmos to risku, ka tas Euribors var svārstīties, tā kā es neko pārmest nevaru. Visi kārtībā, un es arī kopumā nenožēloju savu lēmumu, tā kā viss ir kārtībā, protams, ka šobrīd var just. Viņš bankai lūdzas izvērtēt iespēju samazināt bankas procentu. Atbilde bija noraidoša, bet atbilde no bankas ilgstoši gaida Madara Meļņika. Viņa pirms 2 gadiem iegādājās dzīvokli. Mēneša maksājums bija 455 eiro, no kuriem kredīta procenti apēda 142 eiro. Tagad kredīta procenti ir tik augsti, ka pamatsumma ir mazākā daļa no maksājuma. Ikmēneša maksājums viņai ir 635 eiro, virs 400 eiro kredīta procentiem un nepilni 200 pamatsummas dzēšanai. Pilnīgi proporcijas ir mainījušās un ir ārkārtīgi pieaudzis šis procentu maksājums, bet būtībā šobrīd sanāk maksāt 2/3 tikai par procentiem. Ir skaidrs, ka es viena šo dzīvokli vairs nevaru nekādu pat apmaksāt, un šobrīd esmu daudz domājusi par to, kā varbūt iekārtot visu savu dzīvi vienā no istabām un atrast dzīvokļu biedru, ar kuru dalīt otru istabu, kas šķiet nedaudz sāpīgi 28 gadu vecumā šķietam jauniem speciālistam. Tagad mājokļa izdevumi pārsniedz vairāk nekā pusi no kopējiem ienākumiem. Skatot variantus citās bankās, secināts, ka ar visām bankas maiņas izmaksām, beigās tas pats vien būtu. Līdz šim varbūt tāda motivācija vienkārši mainīt banku nav bijusi, jo arī tādēļ, ka tad, kad viņi klients izdomā mainīt banku tieši ar savu hipotekāro kredītu, tad tā banka, no kā viņš grib aiziet, viņam nāk lajā ar kādu labāku piedāvājumu, un tad parasti tas jaunais piedāvājums vairs nav tik konkurētspējīgs. Tādēļ tas arī to dara arī mobilo sakaru operatora, kad tu izdomā mainīt operatoru, tad tev pēkšņi uzrādās 2x zemāka cena. Latvijas bankā norāda, ka tikai 2% kredītņēmēji ir mainījuši banku. Mēs ar šo šķēršļu noņemšanu mudinātu cilvēkus tomēr runāt par labāku cenu piedāvājumu, un tad jau tas ir biznesa piedāvājums, kādu attiecīgi konkrētā banka var piedāvāt. Konkrēts piedāvājums, kā atvieglot pāriešanu uz citu banku, darba grupa sola prezentēt pēc 3 nedēļām, un izmaiņas plānots ieviest līdz šī gada beigām, saka finanšu ministrs. Darba grupā arī uzdots pārskatīt ierobežojums reklamēt hipotekāros kredītus. Pieņēmums ir, ka reklāma atgriešana liktu bankām vairāk konkurēt savā starpā. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.